Ok, šeit man rokā ir Nokia. Jā, šeit var redzēt, kas tā pa Nokia. Tā ir trešā Nokia. Modelis tā, 1032. Un, ja sekojošas versijas ir... Ok. Un ir aktualizējusies sekojoša problēma. Šī Nokia ārkārtīgi iztero elektromagnētisko strāvojumu. Arī tad, kad viņa ir izslēgta. Tas ir Samsungs, kas ir lidojuma režīmā. Viņš neietekmē mūsu mērījumus. Bet mēs tagad skatīsimies, paskatieties, kas te notiek. Tas ir vispār unikums, ja? Vienkārši unikums. Bet nu tagad es uzlikšu viņu uz šito. Jā. No parādi man, Mārtiņa, lūdzu, kas te notiek. Ko jau tur vajag no mani? Tas ir Mārtiņa telefons. Reku, viņš ir uz mobīlie dati, viņam ir ieslēgti, jā? Mēs tos mobīlie dati ir ieslēgti, un tādi mums ir tie mērījumi. Un te jūs varat redzēt, kad viņš patreiz rāda mums. M vatus uz kubikmetru. Ļoti maz. Un mēs varam viņu ieslēgt arī uz DBM. Un tad ir sekojoši. Ja? Viņš ir augšējā sarkanajā robežā. Ja? Jūs redzat, tas ir ļoti kaitīgi veselībai. Bet tad ir mobīlie dati. Tas vēl diezgan loģiski, ja? Ko mobīlie dati daudz izstaro. Matiņ. Tad mēs slēgsim Wi-Fi iekšā. Tev viņš ātri pieslēgs. Viņš vismaz sāks meklēt. Pastīsimies, kas tad... Wi-Fi te vispār nav pieslēgs. Bet vienalga, viņš vismaz sāks meklēt. Mums viņš ir ieslēgts tagad? Pastīsimies, es nesaprotu. Bet rūta arī vispār Wi-Fi nav. Es tagad runāju par tavu mobīlo. Var ieskatīties, vai viņš ir mēģina ieslēgt Wi-Fi vai nē? Uztais, lai viņš mēģina viņu ieslēgt. Nu jā. Tad pastīsimies, kas notiks. Tagad mēs esam DBM sistēmā. Vai bet pasties, viņš nomierinājās, viņš vairs tik daudz nestrāvo. Tagad viņš šauj ritīgi. Ja viņš atkal nomierinājās. Viņš atkal sāk šaut ritīgi. Tā, tagad mēs pastījāmies, kas notika. Tagad mēs izslēdzam Wi-Fi. Tagad mēs izslēgsim... Tagad mēs izslēgsim arī mobīlos datus. Izslēgt. Un tad mēs paņemam nost. Un tātad šitas ir redzams, kur tas mobīlis, ja? Mēs atiesim ārā no šajienas. Jau, bet viņš vairs nestrāvo. Tik daudz, kā viņš strāvoja pirms tam. Tu saprāti, sapīst, bļē. Moment, kad ir mūnes? Skaties, tagad, kad es izslēdzu mobīlos datus. Mārtiņa, pasties, viņš nomierinājās. Es jums saku vēlreiz, mums tas aprāts iet grīstēnā. Neiet viņš grīstēnā. Ir gan iet grīstēnā, bļē. Tad viņš sākumā ar antenu rādīt, pēc tam bez antenas vispār neko nerādīt. Guļu loģika, nu. Man nekaitīt, piegrīdīs man, piegrīdīs. Nomainas bateriju var. Nu, vairāk viņš nerādīt kādas problēmas mums.
Vēl ir pagaidu. Bet pie iepriekšējās dienas, cik es mērēju viņu, viņam visu laiku bija sarkanajā robežā tāpatās, arī tad, kad izslēdza mobīlos datus. Tad, kad viss bija izslēgts, gan Wi-Fi, gan mobīlie, bet vienkārši bija, o, aizgāju, Mārtiņ! Tu saprāci? Nē, viņš vienkārši šauj neregulāri, nu. Jā, jā, viņš bet paši nešauj. Nu, šausmas, nu. Viss ir viņam, tas ir parastais tīkls sarunu, ja? Uzlikts tagad viņam. Ā, nē, mobīlie dati ir ieslēgti. Nē, mobīlos datus mums nevajag tagad. Mēs gribam pārbaudīt. Nē, tagad bija mobīlie dati ieslēgušies. Es jums tur sāku. Ā, nē, nebija gan. Tagad ir mobīlie dati. Izslēgsim mobīlos datus. Izslēgt. Un kāds tu telefonu no jums strāgu vai ņem? Goj, smējieties, nu. Man tu tādu droši uzrikti, kas izdecināt. Jebkurā gadījumā redzi, neko ir tas šausmas, tā šausmīgā Nokia, kurai tu izslēdz Wi-Fi, tu izslēdz mobīlos datus. Un viņa tāpat strāvo. Tā, it kā tev būtu pa pilnu klapi mobīlie dati. Nē, tā ir paši no būsumā. Viennozīmīgi no būsumā. A, kas tas ir? Jā, no būsumā. Paši no zinām. Tagad viņš atkal nomierinājās. Es varu vienu 100% pateikt. Tu man var nebojāt video tagad. Es arī balos, cik jūs varat filmēt. Nu tagad tu esi toču sabojājis man video ar savu rupjo izrunāšanu. Pagaidi, man ir jāpabeidz izmeklējums. Pasties, redzi, viņš atkal ieslēdzās. Viņš izslēdzās un viņš atkal ieslēdzās. Un paskaties, kā viņš ieslēdzās visā sarkanajā zonā. Un te nav vispār ne mobīlie dati ieslēgti. GPS ir ieslēgts. Izslēdz tad lūdzu. Es nevaru, man jātur šitas, nu. Ā, GPS izslēdzam, jā. Tā, GPS izslēdzam. Bet GPS tik daudz nedarbos. Jau vēl viena plēsa parādījies. Ak, tu suka, blē. Nu, beidz lamāties, Mārtiņ, kur man palika mans izmeklējuma objekts? Noliec. Jūs man plaisu uztaisīt? Man vajag beigt video, es nevaru tik ilgi filmēt, jā? Ja? Man nebija otrs plaisas tur. Vārds sakot, jūs redzat, mobīlie dati. Šo, pirks man jaunu telefonu tevi. Nu, jā, ka pirks jaunu telefonu? Šitā taču nevar auglīgs vīrietis lietot. Nu, tas ir pilnīgs šaus. Plaisas man sāk. Bet tagad viņš atkal izslēdzies. Kas jums izslēdz? Vairāk viņš nešauj. Jūs esat desmondzinis, ka viņš neizslēdz. Pauti man iezna. Kāds tu vari beigt man jau bojāt video. Tu rupjais tēviņu. O, ko man darīt? Tā tad. Redz, ko viņš tā... Redz, jūs paši redzat, ka nekas te nav ieslēgts, ja? Ne mobīlie dati, nekas. Un viņš atkal sāk šaut... Šausmīgos līmeņos. Jūs paši redzat. Bet tad atkal pazūd. Var sakot, te ir uzlikts neregulārs, kā ir uzbrukuma režīms, nevienmērīgs. Tā viņš darbojas, un tas ir starp citu arī ļoti bīstam, ka viņš ir, ja viņš būtu visu laiku augsts, tad organisms piešautos, bet ja viņš vēl šitā mainās, tad ir vēl daudz lielāks tas trieciena efekts. Jo organisms atslāpst un atkal jāmaina viņam tā frekvence ir. Viņš pierod pie tās drausmīgās frekvences, pēc tam viņa atkal pazūd un atkal viņa. Un pilnīgi bez nekā. Jūs redzat, nav ne mobīlie dati, ne Wi-Fi, ne atrašanās vietas GPS, nekas tur nav ieslēgts. Jā, tātad... Par ko ir šis stāsts? Stāsts ir par to, ka šie mobīlie ir
Masu iznīcināšanas ieroči. Tas ir jūsu ierocis jūsu kabatā. Ar kuru iznīcina jūs? Ko jūs pats apmaksājat savu iznīcināšanu? Kas sterilizē jūs un bojā jums veselību? Redz, kā viņš izslēdzās un atkal ieslēdzās. Un tas, kā šito var apstādināt, ir uzliekot lidojumu režīmu. Mēs uzliekam lidojumu režīmu, un viņš apstājās.